Šī diena sākās ar intrigu, kas notiks ar valdību. Un ministru prezidents Krišjānis Kariņš nāca klajā ar paziņojumu, ka ir nolēmis veidot jaunu valdības koalīciju ar Zaļo un Zemnieku savienību un Progresīvajiem. Durvis kopīgam darbam valdībā esot atvērtas arī līdzinējiem partneriem Apvienotajam sarakstam un Nacionālajai apvienībai. Premjeras šādu lēmumu pieņēmis, jo abi minētie partneri nepiekrīt viņa ierosinājumam rotēt ministrus. Turpina Madara Līcīte. Apvienotās saraksts un Nacionālās apvienības pārstāvjiem šodien bija jādod premjeram skaidra atbilde, vai abas partijas ir gatavas parakstīt apņemšanos par šogad veicamajiem darbiem un jādod piekrišana mainīt katra pa vienam ministru portfelim. Tā kā abas partijas ministru nomaiņai nav piekritušas, premjeras paziņoja par jaunas koalīcijas veidošanu. Man nekas cits neatliek kā konstatēt, ka, lai mēs varētu atgūt dinamismu valdības darbā un sasniegt tos mērķus, kas mums sabiedrībai tik nepieciešami ir, es tagad sākšu darbu veidot citu valdības koalīciju. Kariņš uzsvēra, ka pagaidām neatkāpsies no amata, bet turpinās pildīt premjeru pienākumus, paralēli vadot nākamās koalīcijas sarunas. Tāpat viņš pieļauj, ka varētu vadīt arī nākamo valdību, ar kuras veidošanu viņš nekavēsies. Es šogrīd negrasos demisinēt, es negrasos mest plinti krūmos, kā varbūt viens otrs to sagaida. Es strādāšu, lai izveidot nākamo valdību, un tad, kad nākamais modelis ir skaidrs, lai tā pārmaiņa būtu ļoti ātri un maz jūtama. Apvienotās saraksts un Nacionālās apvienības sarunas par kopīgu darba turpināšanu līdzinējā koalīcijā Kariņu nepārliecināja. Abas partijas paudušas gatavību strādāt, taču nav bijušas gatavas atbalstīt premjera piedāvājumu par tūlītēju ministru rotāciju. Šodien arī mēs piedāvājam to darīt, vienoties par konkrētiem pienākumiem, uzdevumiem, termiņiem un rezultātiem. Kariņa kungs šādu piedāvājumu noraidīja un pateica paldies un atstāja tautu. Jau šo pēcpusdienu Kariņam bija arī neformāls sarunas ar Progresīvajiem un Zaļo un Zemnieku savienību, kuras apliecinājuši gatavību strādāt nākamajā valdībā. Mums ir ļoti svarīgi, lai šis process ir rūpīgs, jo mums ir svarīgi arī panākt iekšējā organizācijā, ka mums ir vienprātība vai vismaz pārliecinošs vairākums atbalsta jebkādu veidu tālākos soļus. Līdz ar to mums ir jāapmierina šāda veida neformālās konsultācijas, kas šobrīd būs iesāktas. Mēs esam gatavi iet nākamos soļus priekš, mēs esam gatavi runāt par valdības deklarāciju un jau daudz praktiskāk virzīties to, lai Latvijā iegūtu valdību, kurai ir arī kaut kāds izaugsmes potenciāls. Līdzīgas sarunas nākamnedēļ plānotas arī ar Nacionālās apvienības un Apvienotās saraksta pārstāvjiem. Valsts prezidents šodien paziņojis, ka gaida Kariņa rīcības plānu 17. augustā. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.